Es biju pilnībā šokēts. Tie ir meli, tie ir pilnīgākie meli. Kancelācija tik mazā sabiedrībā, ja? Tā ir tuvu slepkavībai. Ja? Manās acīs tas ir noziegums. Tas ir ļoti, ļoti žēl, bet ir tas, kad Reiteres kundze nedzirdēja, nevēlējās dzirdēt. Sveiki labākajā podkastā. Šodien mēs esam ciemos pie Ivara, pie cilvēka, kurš izveidoja filmu Anna Lol, un kurš, diemžēl, nevarēs saņemt Liela Kristapa apbalvojumu dēļ tā, ka internetā parādījās viens raksts no Reiteres kundzes, dēļ kura tas cilvēks tika izslēgts no tās nominācijas. Uzreiz gribu pieminēt, ka klīst baumas par to, ka scenārijs vispār neeksistēja. Es rokās turu šo scenāriju, es viņu izlasīju, es paskatījos, kur tika aprakstītas intīmās ainas. Viss te ir. Tātad, ja ir kādam jautājumiem par to, vai eksistēja scenārijs, viņš eksistē. Es turu viņu rokās. Tas ir viens moments. Otrs moments. Mums šodien notiks intervija ar Ivaru. Es gribu, lai viņš atbild uz visiem svarīgākajiem jautājumiem, un uzreiz gribu pabrīdināt visus. Nekas netiks mainīts, nekas netiks izgriezt no konteksta. Tādi jautājumi, kādus es viņus uzdodu, viņa tādi arī būs, un ko Ivars atbildēs, tas arī netiks nekādā veidā koriģēts, mainīts vai vēl kaut kas. Ja? Tātad, lai visiem ir sapratne, ka mēs esam par atklātību, par taisnīgumu un par to, lai parādītu, ka tā situācija īstenībā tagad ir parādīta no viena leņķa, mēs gribam parādīt visu šo situāciju kopumā, jo Ivaram netika dota iespēja runāt par to, kā reāli bija. Un es esmu tas cilvēks, kurš dod tagad viņam vārdu. Tātad sāksim mūsu interviju. Esi gatavs, ja? Tātad, pirmais jautājums. Filma Anna Lol tika izslēgta no Liela Kristapa nominācijas. Kā noritēja šīs izslēgšanas process, un vai tev tika dota iespēja komentēt vai paskaidrot šo situāciju? Nē, man netika dota iespēja nekādā veidā paskaidrot. Man nezvanīja un nekontaktējās neviens no Lielā Kristapa žūrijas pārstāvjiem, nenotika nekāda komunikācija, pilnīgi nekāda. Un ir tas, ka šis te lēmums tika izdarīts balstoties uz vienu rakstu, kurš jau iesākās uz to, kad baumas sākoties jau ar filmēšanu 2020. Gadu, kad jau tad ir baumas, ja. Un ir tas, ka es varu vēlreiz atkārtot, ka filma ir ļoti, ļoti, ļoti smaga. Filma apskata ļoti, ļoti smagas tēmas. Filma apskata pašnāvību. Filma ir balstīta uz patiesiem notikumiem. Filma ir pētījums. Filma ir pētījums 7 gadu garumā, kopš es strādāju RMMT Rīgas Mēdīju mākslas tehnikumā, kura es vadīju scenāriju rakstīšanu ļoti, ļoti, ļoti daudziem jauniešiem. Un mans pirmais uzdevums bija tas, kad es saku, rakstiet par realitāti, mainiet cilvēku vārdus, bet rakstiet par realitāti. Un man atklājās tik ļoti, ļoti daudzi traumējoši stāsti, kuri nāk tieši no jauniešiem, kuri nespēja to izrunāt un nespēja to pateikt citiem cilvēkiem. Bet kā tu pats domā, ja tomēr tev būtu iespēja piedalīties tajā Lielā Kristapā nominācijā, vai tiešām tā filma aizņemtu kaut kādu svarīgu lomu, sevišķi Latvijas sabiedrībā, kur suicīdu reits ir diezgan liels, traumētu cilvēku ir diezgan daudz, vai liekas tev godīgi vai negodīgi tas, ka filmu izņem no Lielā Kristapa dēļ tā, ka dēļ viena raksta
cilvēks tevi parāda kā kaut kādu tirānu, vai mēs varam atšķirt mākslu, kura tiešām filma ir laba, viņa paceļ svarīgas tēmas, vai mēs varam atšķirt no tā tapošanas procesa? Kā tu pats to domā? Pats pirmais ir tas, ka filmu es netaisīju, lai saņemtu balvu. Jā. Tā ir pati pirmā lieta. Es filmu netaisīju, lai gaidītu Kristapa apbalvošanu. Man saņemt Kristapu, tā nav mana ne galvenais mērķis, ne uzdevums. Ir tas, ka es vispār uzskatu to, ka šī filma viņa tapa dēļ tā, ka man eksistē empātija un man eksistē tā lieta kā taisnības izjūta, ja? Kad man ir vēlme, lai cilvēki vairāk runātu, tieši runātu par šīm te smagajām tēmām. Bet vai vispār cilvēki, kuri ir saistīti ar lielā Kristapa nomināciju, vai viņi ar tevi sazinājās par šo jautājumu? Vai kā tu uzzināji, ka tu neesi pieļauts, ka tava filmā nevar dabūt šo nomināciju? Kāds tev zvanīja, kāds tev rakstīja, vai bija intervijas vai vēl kaut kas? Kā tu to uzzināji vispār? Neviens man nezvanīja, es vēlreiz atkārtoju, neviens man nezvanīja. Aizmuguriski es tiku izslēgts, bet ne es. Lielākā traģēdija jau šeit ir tas, kad tika izslēgta pati filma. Jā. Ne jau man, ja es arī nebūtu tur pielaists, piemēram, pie Kristapa apbalvošanas kā režisors, ja, bet man vairāk sāp tas, ka filmā ir strādājuši ģeniāli profesionāļi, ģeniāla aktrise, jauna, talantīga, varbūt pirmā loma, bet ģeniāla aktieru spēle, labākie Latvijas aktieri, un ir tas, ka viņi tiek upurēti kopā ar filmu. Tas ir visšokējošākais. Tātad tev žēl, ka ļoti svarīga filma ar svarīgiem tematiem, kura tiešām no vienas puses varētu parādīt sabiedrībai, ka tāda problēma pastāv, ka varbūt kaut kādi pusauģi varētu saprast, ka viņi nav vientuļi, ka ir līdzīgi cilvēki ar līdzīgām problēmām. Tev vairāk sāpina tas, kad pastāv iespēja, ka to filmu redzēs mazāk, un tātad to, ko tu gribēji panākt kaut kādu labumu, to efektu priekš sabiedrības, tev vienkārši izdara tā, lai tā tas nesanāk. Tas tieši tev sāpina visvairāk. Nevis, ka tev aizkāra tava ego kā režisora vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Tieši tā, jo tāpēc, kad ir tā lieta, kad šī te var teikt, netik svarīgi mans kā personības apgānīšana, bet tas, ka pati filma ar to tiek apgānīta, tas tā kā apliecina oficiālo viedokli, ka šīs te tēmas nav svarīgas, šīs te tēmas nav vajadzīgas, ja? Šīs te tēmas tiek uzskatīts par nepatiesām, ja? Šī te filma tiek uzskatīta par nepatiesu. Tas liecina to, ka mūsu sabiedrība, bet ne mūsu sabiedrība, bet dažas mūsu sabiedrības pārstāvji uzskata, ka ar šādu soli ir jāapklusina šādas te runas. Ir jāapklusina balsis, kuras grib runāt par patiesību. Ir jāapklusina, un šis te solis ir sākot no Reiteres kundzes un beidzot no Kristapa komisijas attieksmes, liecina to, ka vienkārši nerunājiet un nemēģiniet nemaz runāt. Viņa nav ieinteresēta rādīt kaut ko tādu, kas
būtiski, ja mēs runājam par Annas Lolu filmu, tur vairākas scenas viņas parādītas ļoti dabīgi, tā kā tas realitāte notiek. Jo, teiksim, es kā cilvēks, kurš arī ir smagi traumēts, kurš gāja caur dažādām vardarbībām un tā, ar mani tā filma rezonē. Es redzu, ka viņi izskatās tiešām patiesi. Vai tu tiešām domā, ka ka cilvēkiem, un tie cilvēki, kuri mēģina tevi kancelot, man liekas, tā ir pirmā situācija Latvijā, kad tik stipri mēģina cilvēku kancelot, vai tas ir vairāk saistīts varbūt ar to, ka ir daži cilvēki, kuriem ir kaut kāda attieksme negatīva pret tevi, nevis pret filmu? Bet vienkārši viņi sagrima to visu vienā čupā. Vai nevarētu būt tā, ka tu kādam kaut ko izdarīji tādu, un dēļ tā viss tas notika? Nevis tāpēc, ka filma ir slikta vai cilvēki negrib runāt par šāda veida tēmām. Varbūt tu esi kaut ko izdarījis, vai tev bija ar kādu cilvēku tāds liels konflikts, ka viņš izdomā, nē, nu šo mēs nepielaidīsim vairs. Ir tas, kad manas attiecības ir bijušas tādas, kad es uzskatu, filma pirms Anna Lola bija Knutifikācija, kas apskatīja latviešu dzejnieku Knuta Skujnieku dzīvi, kurš 7 gadus nokļuva padomju Latvijas apstākļos, viņš 7 gadus nokļuva Gulagā tikai dēļ dzejoļiem. Ja? Tad ir tas, kad es šeit saskatu evolūciju. Ja? Ir tas, kad 7 gadi Gulagā, ja? Un šeit es saskatu to, kad šī te joprojām apakšā esošā nevēlēšanās runāt patiesību, ja? Šī te sajūta eksistē vēl ļoti daudzos cilvēkos, kur atrodas varas pozīcijā. Un man šī te sajūta, to varētu saukt vienalga kā sazvērstības sajūta vai kāda, bet ir tas, kad šī te varas pozīcija, cilvēki, kur atrodas varas pozīcijā, viņi joprojām nevēlas paskatīties uz parasto cilvēku dzīvēm un parastām ciešanām. Mēs pēc tam atgriezīsimies pie tā momenta, kur mēs runāsim par varas pozīciju, jo tu tiki apvainots tieši dēļ tā, ka tu izmanto to varas pozīciju. Bet mēs par to parunāsim mazliet vēlāk. Man ir nākošais būtisks jautājums. Reiteres kundze saka, ka tika intervēti 12 cilvēki. Tostarp intervēja tevi 2 reizes. Netiek minēti vārdi, kurš ko un ko tieši ir teicis. Tas man liekas diezgan aizdomīgi. Kāpēc? Ja viņi gribēja palikt anonīma, tad to arī var aprakstīt, bet tāpat pielikt to cilvēku citātu. Bet tas ir Reiteres kundzes izvēle, viņa tā izdomāja. Mēs nevaram pārbaudīt šo informāciju. Vai bija reāli tie 12 cilvēki, vai tika viņi intervēti. Mums nav nekādas informācijas, līdz ar to mēs varam balstoties tikai uz to, ka tas ir fakts, jo viņa tā ir uzrakstījusi. Bet ņemot vērā, ka tu tiki intervēts, ko tu vari pateikt par šo intervēšanu? Kādi jautājumi tev bija uzdoti un vai tie tika iekļauti rakstā? Pirmais ir tas, ka Reiteres kundze savā mūžā nekad nebija saticis. Par Reiteres kundzi tādēļ mūsu pirmā iepazīšanās bija tāda, kad es pastāstīju īsti par sevi, padalījos par to, kad Reiteres kundze nebija redzējusi ne visas manas filmas. Reiteres kundze iepazīstināja ar sevi, ar to, ka viņa 9 gadus jau nedzīvo šeit Latvijā. Tā tad ir tas, kad otrs viņa To ar šo gribu teikt, jo dēļ tā, ka viņa nedzīvo Latvijā, viņa mazliet nesaprot to, kā veidojās mūsu industrija,
kā strādā mūsu sabiedrība un kā daudzi no sabiedrības cilvēkiem skatās uz vienu vai uz otru tēmu, vai kā kopumā strādā tā sistēma. Tu gribi teikt, ka viņa ir pavisam cits priekšstats par to, kā strādā sistēma, jo viņa vairākus gadus dzīvo citā valstī. Jā, un arī otrs ir tas, kad viņa paziņoja arī un pateica, ka par to es viņu arī apsveicu, ka viņa piedalās Golden Globe komisijā. Jā. Tas nozīmē to, ka viņa atrodas pilnīgā citā industrijas vidē. Jā. Tā viena lieta, kas ir skaidrs, kad rakstā tālāk tiek minēti dažādi ieteikumi, kā uzlabot mūsu industriju, ja? Bet ir tas, ka mūsu industrija 2020. gadā un 2021. gadā bija tāda, kāda viņa bija. Šajos ieteikumos, ko Reiter vēlāk rakstā piemin, šie ieteikumi ir ļoti labi. Es tam pilnībā piekrītu. Ja? Bet ir tas, ka gan intīmā koordinātora loma parādās tikai 2003. gadā. Mēs par to arī runāsim mazliet vēlāk, bet tieši, cik es saprotu, viņa tevi intervēja caur telefonu vai caur Zoomu, vai ne? Viss saruna notika caur Zoomu. Jā. Ok, un tev pieņēmu, ka 4 stundu laikā tev bija uzdoti vairāki jautājumi, uz kuriem tu atbildēji, vai bija tavas atbildes iekļautas šajā rakstā? Nē. Šajā rakstā var redzēt, ka ļoti ir izrauti tikai mazi gabaliņi atsauc uz mani, bet visa šī te garā saruna ar personu, kurš ir iesaistīts filmā no sākuma punkta, no idejas radīšanas līdz fināla rezultātam, es redzu pilnīgu izslēgšanu un var teikt ļoti tendenciozu skatījumu, it īpaši beigās atzīstot to, ka filma ir sanākusi ļoti laba, tad kā filma var sanākt ļoti laba, ja ir tik šausmīgi daudz apvainojumu un pārkāpumu virzītu uz režisoru, kurš ir bijis no sākuma punkta līdz filmas iznākšanas punktam, un ir tas, kad pilnīgi visi profesionāļi, kuri ir pieminēti filmā, ir bijuši lieliski, visi visu ir izdarījuši, un tad kā tad tas darbojās, man tas šķiet fantastiski, neloģiski, kā tas darbojās ar pilnīgi neprofesionālu, totāli nespējīgu režisoru, kad ir pilnīgi nespējīgs režisors, kurš ir tirāns, kurš strādā ar tik milzīgu grupu ar cilvēkiem, kuriem ir ļoti liela pieredze daudzās filmēšanās, un šie te visi cilvēki strādā ar viņu, un beigās pabeidz filmu, un ir tas, kad filma ir sanākusi. Šis ir pats pamats. Tas vienkārši ir, man pēc raksta, it īpaši pēc ļoti pieklājīgās, labās, garās, padziļinātās sarunas, man šis raksts bija tik šokējošs, kad es vēl sazvanījos ar Reiteres kundzi, un es biju tiešām šokā par tik pretējo viedokli, kāds mums bija sarunas laikā. Kādas tev vispār bija? Protams, jums sanāk, bija tā saruna, viņa bija veidota, un tev likās, ka tevi saprot, ka tevi dzird.
pēc tam tu redzi to rakstu, tu esi šokā par to, kā viss tas ir būvēts. Kādas vēl tev iekšējās sajūtas bija? Vai biji tu izmisumā, vai sāki tu domāt, ka varbūt tiešām es esmu vainīgs? Varbūt pat bija tādas domas, ka tu tiešām negribi dzīvot, jo tu saprati, ka vienkārši tevi izmantoja, tevi neviens nesaprata, un tagad tu esi pēdējais tas ļaundaris. Kādas bija tev tas iekšējās sajūtas pēc tā, ka tu izlasīji šo rakstu? Es biju pilnībā šokēts. It īpaši to, ka Reiters kundze piemina to, ka šīs sarunas mums bija divās daļās, ir tas, ka ja es justu to, ka Reitere nesaprastu to, ko es stāstu, tad es droši vien, ja es būtu vainīgs, tad es nevēlētos veikt vēl vienu sarunu, ja, kas ir sekojoša pirmajai sarunai, un es nevēlētos runāt tik gari un plaši par filmas tapšanu, un ja reāli runājot, tad ir tas, ka es ļoti labi zinu, kino industrijā pasaulē situācijas, kad cilvēki ir kancelēti, bet kad cilvēki ir kancelēti par tiešām pārkāpumiem, kuriem ir pierādījumi, un ir tas, kad kancelācija tik mazā sabiedrībā, ja, tā ir tuvu slepkavībai, ja? Jo ir tas, ka pēc būtības es nevaru ieņemt, tātad es nevaru ieņemt nekādu amatu šajā valstī. Es nevaru pasniegt, es nevaru neko vispār darīt. Tātad dēļ šī raksta tava ikdienas normāla dzīve, kur tu varēji darīt mākslu, mācīties, pasniegt, dēļ viena raksta, kur nav pierādījumi, tevi tas stipri ietekmē, ka gandrīz tevi izgrieza no sabiedrības kā tādas. Bet tās taču ir ļoti lielas un nopietnas sekas arī tavai mentālajai veselībai. Ir tas, ka mans šoka stāvoklis vēl no sākuma to nevarēja apzināties, bet ir tas, ka šīs te sekas jau turpinās ar katru dienu arvien vairāk, un ir tas, ka man ir pilnībā traucēta spēja normāli gulēt, ja. Es nezinu, es staigāju, piemēram, pa māju, turp atpakaļ. Man pēc būtības man nav vieta, kur likties, jo ir tas, kad mēs pēc raksta izlasīšanas mēs sazvanījāmies ar Reiteres kundzi, un ir tas, kad Reiteres kundze skatījās uz mani un vēroja mani, un manā skatījumā tādu varas pozīcijas nežēlības izpausmi es nevarēju iedomāties, kad var būt šāda nežēlība, jo tas jau robežojās manā skatījumā ar totālu perversitāti, kur cilvēks gūst baudījumu no tā, ka var balstoties uz baumām, vienkārši iznīcināt un nogalināt cilvēku. It īpaši cilvēku, kurš ir ļoti apzināti strādājis pie filmas, kas ir ļoti, ļoti smaga gan tēmas saturā, gan apstākļos, kādos tā bija filmēta. Jo tev taču arī kā režisoram vajadzēja to visu tēmu izpētīt, tā tas nozīmē, ka tu diezgan labi saproti, kas vispār ir emocionālās problēmas un tā, un sanāk, kad to visu
pagrieza tāda virzienā pret tevi. Tādas ir tavas sajūtas, tad sanāk. Es to varētu teikt, ka tas ir vardarbības spogulis. Tas ir vardarbības spogulis, kur filma runāja pilnīgi pretēji par vardarbības sekām un to, kas notiek ar cilvēku, ja viņš tiek pakļauts vardarbībai, tad es ieraudzīju caur šo te rakstu un Reiteres attieksmi augstāko vardarbības formu. Skaties, rakstā tiek minēts, visiem filmēšanas iesaistītiem bija vismaz 18 gadu. Ko tu domā par tādu formulējumu? Jo tu tagad teici par to, ka tu uzskati, ka Reiteres kundze bija tāda diezgan varas pozīcija, ja? Un ja mēs lasam šo teikumu, bija vismaz 18 gadi, vai tev neliekas, ka tas ir tāds, manipulatīvais teiciens? Jo vismaz 18, mēs varam teikt, varbūt vismaz 14, 16, bet 18 tas ir taču pilngadīgs cilvēks. Vai tev neliekas, ka te arī tas izskatās, kad cilvēks spekulē speciāli uz vārdu konstrukcijām? Lasot rakstu, tas, protams, ka tas ir skaidri redzams, ja, kad tiek visu laiku cauri tekstam tiek manipulēts ar šīm te vārdu konstrukcijām, bet šis te raksts manā skatījumā atdurās pret vienu punktu, kad pilnīgi visi cilvēki, kuri ir veltījuši savu milzīgo darbu, nekādā veidā netiek nosodīti un arī tiek parādīts tas, ka cilvēki ir ļoti profesionāli strādājuši, un šeit arī veidojās šis te ārprātīgais absurds, kā ziņnesis tiek sodīts, ja, kurš nes ziņu, ja, stāstu, caur to iebiedējot patiesībā pārējos cilvēkus, neizrēķinoties ar viņiem, ja? Jo tas ir zināms, ka viņi visi ir profesionāļi un viņi visi ļoti labi zināja, ko viņi dara, ja? Bet izrēķinoties caur ziņnesi, tādā veidā tiek apklusināts visu pārējo cilvēku balss. Tā ir ļoti, ļoti brutāla manipulācija. Skaties, parunāsim par to, kad filma tika filmēta vispār Covid laikā. Jā, varbūt, jo daudzi domā, ja filma izgāja nesen, tad viņa nesen tika filmēta, bet īstenībā tā nav, jo filmas tapšanā aizņem lielu laiku. Tātad, filma tika veidota Covid-19 laikā. Reiteres kundze savā rakstā min, ka filmēšanas laikā valdīs haoss. Precīzi viņas vārdi filmēšanas dalībnieki atzīmē haotisko procesu kopainu, lai gan režisoram esot lieliskas idejas, ko un kā viņš gribētu redzēt savā filmā, taču trūcis izpratnes, kā to varētu realizēt. Kā tu vari šo komentēt? Reiteres kundze un vispārējie cilvēki. Vai jūs atceraties Covidu? Vai jūs tiešām esat aizmirsuši, kādi bija apstākļi? Vai jūs esat aizmirsuši to, kādi bija ierobežojumi, kādas bija jāpilda cilvēkiem testi? Vai jūs nesaprotat to, ka filmēšanas apstākļi tika radīti no ārējiem iespaidiem gandrīz nepanesami? Un ir tas, kad šis te komentārs par idejām, labām idejām, un tad šis te arī ir apstiprinājums, vai kā savādāk risināt, var teikt, katastrofālo vētru, ja, kas plosās tev apkārt, un saturēt kopā šo te filmu, lai tā iet uz priekšu un taptu. Ka mums saslima vairāk cilvēki, ka mums bija producente uz vairākām dienām nebija uz laukuma tādēļ, ka viņi slimoja smagi ar Covid, ja? Kad reāli ir tas, ka cilvēki apkārt mīra, ja?
un ka vienkārši cilvēkiem nācās strādāt apstākļos, kad kāda lokācija vienkārši nav iespējama, jo tāpēc, kad īpašnieks ir saslims vai viņš nevēlās laist iekšā grupu, ja, ar 40 cilvēkiem, un teiksim, kad visai grupai ir jābūt, piemēram, veselai, vai kāds ir tikko izslimojis, vai tas ir tiešām tā kā aizmirsies, vai tiešām ir aizmirsies tas, kam mēs visi kā sabiedrība izgājām cauri, vai tas tiešām ir aizmirsies, ja? Rakstā tālāk arī tiek minēts, ka haotiska darba stila pamatā varētu būt arī tas, ka režisors no savas puses nebija ieguldījis pietiekamu darbu filmēšanas sagatavošanā. Ir tas, ka šeit ir redzams scenārijs. Ir tas, kad filma tapa, pirmkārt, mēs ar Reiteres kundzi ļoti gari runājām par filmas sagatavošanās sākuma daļu, par to, kā tika atlasīti aktieri, par mēģinājumiem, ja? Par visu to, kad vienkārši cilvēki uz katru lomu bija vairāki pretendenti. Galvenā aktrise Enīsa Lecka piedalījās lasījumos, ja? Kur katrai lomai gan māte, gan vecā māte, gan tēvs, gan Maks, ja, Jūrijs, kurš atveido Maksa lomu, uz katru šo te lomu bija 4-5 pretendenti. Ir tas, kad mēs sagatavojām kopistiski vislabākos, atbilstošākos aktierus, vislabāk atbilstošākajiem tēliem. Visa šī sagatavošanās bija tik ilgs un mokošs process. Scenārijs, ja mēs varam šķirstīt lapas, mēs varam lasīt scenārijā 1:1 epizodes, kas ir filmā, kur aktieri neatkāpjās no tekstiem, ja, kur ir šis viss ir iekšā rakstīts. Reiteres kundze šo te manu milzīgo posmu, kas ir droši vien stundas vai 2 stundu laikā, droši vien sākot pirmajā sarunājā, kur mēs runājām, viss šis te milzīgais sagatavošanās posms ir bijis pilnīgi mazsvarīgi šo te pieminēt. Un veikt šādu tiešu apgalvojumu. Ka tu nebija līdz galam sagatavots. Manās acīs tas ir noziegums. Tas ir noziegums. Labi, kā tika organizēts filmēšanas process kā tāds kopumā? Vai tiešām bija situācijas, ka tevi gaidīja un komanda tika pēdējā brīdī uzzināja, ka paredzētajā dienā tiks filmēts kaut kas pavisam cits? Jo rakstā burtiski ir minēts, reizēm filmēšanas grupa no rīta ierādās lokācijā un tad gaidīja ierodamies režisori, lai vispār saprastu, kur konkrēti tiks uzstādīts filmēšanas kadrs, plānā norādīts konkrētajā dienā paredzētas epizodes, nereti turpat uz vietas tika aizstātas ar citām. Stāstot par filmas grupas ierašanos uz laukumu, ir tas, ka katru dienu mūs kā pilnīgi normāli kino industrijā mūs sagaidīja autobus, kurš savāca visus filmēšanas grupas dalībniekus, izbraukājot pa viņu adresēm. Ja? Tātad tas nozīmē to, ka režisors, tāpat kā operators, tāpat kā visi pārējie, tiek savākti ar autobusu un tiek vesti uz filmēšanas laukumu. Tātad režisors, kurš kaut kādā veidā, es varu piemetināt, ir tas, ka man nav pašam savs auto, ja? Ir tas, ka mani tiešām vienmēr paņēma kopējais autobus, kurā es uzreiz satikos ar visiem grupas dalībniekiem, attiecīgajā dienā iesaistītajiem, bet
pieminēt par šo te epizožu maiņu. Vai teiksim to, ka grupai ir kādas situācijas, kur viņiem ir jāmaina, vai kad viņi nevar filmēt. Ja? Tas ir tieši tā pati situācija, kur tas ir. Man tik ļoti negribās runāt tik dzeltenajā, kā to dara Reiters kundze, bet ir tas, ka, piemēram, mums bija baseina filmēšanas aina, kura dēļ tā, kad galvenajai aktrisei Enijai Seleckai tādēļ, ka viņai bija mēnešreizes, mums nācās, piemēram, atcelt šo te baseina filmēšanas epizodi, jo ir tas, ka tas ir pilnīgi cilvēciski, kad cilvēks negaidīti nevar šajā epizodē filmēties, un tas ir loģiski, kad mēs nākam pretīm. Jā, tā kā, jā. Bet tātad jums ar galveno aktrisi bija saruna par to, ka viņai tagad ir mēnešreizes, viņai tur varbūt sāp vēders, sāp mugura un blā, blā, blā. Viņa pienāca, pateica, ka es nevēlos tagad filmēties, jo man ir tas un tas. Un tu tāds, tipa, nu ok, es visu saprotu, jā, tad pārceļam. Bet sanāk, tu gāji pretī un mainīji kaut kādas epizodes dēļ vienkārši cilvēciska faktora, jo manā acu skatījumā tas tu vairāk izrādīja nevis tirānismu, bet empātiju. Jo arī būsim godīgi vīrietim, un pārsvarā, es neteikšu, ka visiem, bet ik pa laiku ir vīrieši, kuri neuztver mēnešreizes par nopietnu problēmu, jo kādam varbūt tas vieglā formā, kādam tas tiešām sāp un tā. Un tu kā vīrietis gāji pretīm, neskatoties uz to, ka reāli tu pats reāli tu nezini, kas ir mēnešreizes. Un kā tevi var vainot un taisīt par tirānu, un pēc tam sanāk tevi vaino, ka scēnas tikai mainītas, bet sanāk viņas vairāk vai mazāk bija mainītas dēļ tā, ka ar aktieriem kaut kas bija tā, ka kāds saslima, kādam mēnešreizes, kādam vēl kaut kas. Tā nebija vienkārši tava tāda pēkšņa klikšķa ideja, šodien visu mainam, gribu savādāk. Mēs ar Eniju Selecku konsultējamies par pilnīgi visām epizodēm. Arī ir tas, kad Enija Selecka nobeiguma daļas intervijā, ko es arī mēs nezinām, kāda ir bijusi šīs te intervijas forma, kāda ir bijusi starta daļa intervijai, kāda ir bijusi ievirze. Bet Enija Selecka šajā intervijā, ko mēs nevaram pārbaudīt, vai tā ir bijusi tāda, vai šie te vārdi bijuši tieši citādi, bet ir tas, ka Enija Selecka ir minējusi to, ka viņas nevēlēšanās skūpstīties ar vīriešu kārtas pārstāvjiem. Tas filmā ir redzams, jā. Nevienu brīdi es ņēmu vērā viņas lūgumu, un tas filmā ir redzams, ka viņa neskūpstās ar vīriešu kārtas pārstāvjiem. Ja? Ļoti bieži arī rakstā tiek pieminēts, ka ko tu vari teikt par improvizāciju filmēšanas laikā, jo Reiteres kundze raksta, ka tieši Annas Lola filmēšanas procesā tā bija norma. Jo mēs redzam scenāriju, tu pats saki, ka scenārijs tika aprunāts ar vairākiem cilvēkiem, bet vai tad filmēšanas gaitā nevar būt improvizācija? Improvizācija, es varu paskaidrot, kā Anna Lola improvizācija izpaudās. Ir tas, ka pirmkārt, lasot scenāriju, un arī skatoties filmu, ļoti daudzās epizodēs ir redzams, ka Enija Selecka un arī citi varoņi pieturās pie scenārija gandrīz 1:1. Bet improvizācija, runājot par šo te dokumentalitātes, par ko, kas ir pieminēts, dokumentalitātes un sajūtu,
Improvizācija saucās to, kad es neuzspiežu pieturēties pie dzelžaini konkrētiem vārdiem izteiktiem, ir iespējams katram aktierim iejusties un lietot sev visērtāko valodu. Ja? Pielikt kaut ko no sevis pat. Dot organiku tādā veidā. Ja? Galvenā pretenzija balstās uz to, ka visu laiku tika mainīts scenārijs. Citāts. Regulāri pēkšņi rādās jaunas epizodes un uzdevumi. Vai tiešām tā ir bijis? Un ja tā ir bijis, tad kādu apstākļu dēļ? Tieši mēs runājam tagad par scenāriju, ka pēkšņi scenārijas laikā parādās jaunas epizodes un uzdevumi. Vai tā ir bijis? Tie ir meli, un ir tas, kad scenārijs iziet stāsts no scenārijam, tiek sekots līdz scenārijam, un lasot scenāriju, jūs varat izsekot viens pret viens filmas procesam. Runājot par epizodēm, filma sastāv no pa lielam scenārija notikumiem, bet ir šīs te saucamās atmosfēra epizodes, ko filmā jūs arī varat redzēt. Tie ir filmējumi ar mini-DV kameru, kur aktrises pašas dodās pilsētvidē, kur operatori ir pašas aktrises. Šādā veidā šīs te epizodes veido māksliniecisko efektu, kas bieži vien filmā bija kā šāda sapņu sekvences vai saucamie tāda tā kā muzikālās noskaņas. Un šīs te epizodes ir tās, kas pienāk klāt. Bet pats stāsta struktūra ir dzelžaini balstīta scenārijā, un bez scenārija nav iespējams izveidot klasisku 3 aktu struktūru, ko es arī 7 gadus pasniedzu 3 aktu struktūru. Es šo 3 aktu struktūru mācīju, kas ir varoņa ceļš. Es mācīju to, kā varonis ceļot cauri savai dzīvei, nonākot cauri dažādām situācijām, notiek viņa nonākšana pārmaiņas, un filmā arī tas ir redzams, ka varonis sākotnēji viņš ceļojot cauri scenārijam, ceļojot cauri stāstam, notiek viņa pārmaiņa. Un varonis kaut ko uzzina par sevi jaunu un pārvērtē sevi. Tas ir diezgan loģiski, un bez scenārija diez vai to var izveidot. Tagad nākošais jautājums, par kuru es gribētu parunāt mazliet detalizētāk. Parunāsim par alkohola lietošanu filmēšanas laikā. Tagad būs citāts, kuru es lūgtu komentēt detalizētu, jo, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, jo tas ir diezgan dīvaini rakstīt ko tādu, ja nav pierādījumu, tas ir viens. Otrs parunāsim tālāk. Piemēram, režisors uzstājas, to Reiteres kundze raksta. Piemēram, režisors uzstājas, ka vienai aktrisei epizodē jādzer īsts alkohols, nevis kaut kas tāds, kas to vizuāli atgādina. Citai aktrisei tas bija nepieciešams, lai viņa spētu veikt paredzamos uzdevumus, jo īpaši intīmo ainu filmēšana. Ko tu vari pateikt par šo? Tātad. Alkohola klātbūtne ir vienā konkrētā epizodē, kas saucās kluba aina.
par kluba ainu es jau esmu runājis, cik man deva iespēju mēdījos, es minēju par kluba ainu, kura tika filmēta reālā lokācijā, reālā klubā, kurā notika drag queen šovs, kura notika konkrēti horeogrāfiski uzstādīta performance, uz kuru varēja ierasties cilvēki, it īpaši aicināti cilvēki no LGBT community, kuri varēja ierasties un pieredzēt šo te pasākumu, būt kā šis te fons, kā masu skats. Un es par šo te cilvēku, it īpaši cilvēku amatieru dzīvesveidu es nevaru atbildēt. Plus visi bija pilngadīgi, vai ne? Visi bija pilngadīgi, un no visiem tika parakstīts dokuments, kurā viņi apliecina to, ka mēs kā filmēšanas grupa, neuzņemamies atbildību par viņu rīcību ārpus laukuma. Filmēšanas lokācija, klubs, karsta vasara, atrodas atpūtas kvartālā, kur apkārt atrodas daudzi bāri, kur cilvēki tāpatās kā no kluba, pie kura atrodas apsargi un iekšā laidēji, kuri kontrolē cilvēku iešanu laukā un ārā, kur katram tiek uzlikta aproce. Viņi var doties laukā no filmēšanas laukuma, un it īpaši kā amatieri, kuri ir ieradušies uz filmēšanu pasākumu, Kā jau uz jautru pasākumu, tā varētu. Es nezinu, varbūt, ja kāds ir šausmīgi svēts, tad es gribētu iedomāties, vai kādi ir festivālu vai klubu apmeklējumi, kad cilvēki viņus apmeklē, Kāda ir viņu uzvedība, Neviens galvenais varonis, ne filmēšanas grupa netiek iekšā apdzirdīta vai speciāli tiek lieti dzērieni, bet tas, ko es jau mēģināju atbildēt Latvijas televīzijas ielas intervijai, kur beigās ir tas, kad ir izgriezt tikai viena vieta. Nezināju, vai viņi lieto alkoholu. Tas ir viss, kas tika izgriezts, vispārējais saruna par situāciju. Bet Reiteres kundze raksta, piemēram, režisors uzstājas, ka viena aktrise epizodē jādzer īsti alkohols. Kā? Ka tu uzstāji to. Nē, šis naratīvs par tirānu, kurš ar mikrobudžetu, jūs saprotiet, mikrobudžetu. Un ar savu varu mēģina ieliet šņabi cilvēka mutē. Ar mikrobudžetu, ar filmēšanu Covid apstākļos, ar to, ka nākās, var teikt, maksāt ļoti, ļoti mazas naudas cilvēkiem, ar visu šo te pēc būtības nepanesamo un ļoti grūtajiem apstākļiem, filmēšanas apstākļiem, tā tad ir tas, kad man ir spēja piespiest cilvēkus darīt pilnīgi jebko, Tas ir tas, kas šeit ir definēts, Vēl tur kaut kādā vietā bija pieminēts, vidēji filmēšanas diena maksā 10 000. Reiteres kundze, Es saprotu, ka Vācijā vai teiksim, jūsu piesauktajās valstīs, ir tiešām citi budžeti, bet ir tas, ka mums dažreiz filmēšana maksāja 2000, Un varbūt tādēļ arī mums nebija pat iespēja izvēlēties
ne amatierus daudziem masu skatiem, un šī izvēle par daudzu amatieru aktieru esamību ir arī varbūt saistīta ar to, ka mums bija fantastiski mazs budžets, kas ir, protams, mikrobudžeta jēdziens, tas ir vienkārši fantastisks vispār vārdu kombinācijā. Nu, tā kā. Bija viens no aktieriem, Jurijs, kurš arī izteica savu viedokli vienā no podkastā, kas bija filmēts 2021. gadā, ja es nemaldos. Un viņš teica, ka arī tika traumēts, neskatoties uz to, ka viņam ir liela pieredze intīmu ainu filmēšana. Cik es saprotu, viņš ir profesionāļu aktieris, viņam ir pieredze vairāk tāda ainu filmēšana, un cik saprotu, viņš filmējās mazliet arī savādākās filmas. Kā tu skaties uz to, kāpēc viņš dod tādas intervijas? Vai tiešām viņš bija tik traki traumēts, vai tas bija kā spiediens kaut kāds, vai viņš pats izdomāja, ka vajag glābt to meiteni, jo pēc to, ko viņš saka, es redzu, ka meitene ir nērti un es gribu viņu glābt. Bet tā jau ir cilvēka subjektīva analizēšanas tai situācija, kura varbūt pat neatbilst realitātei. Ko tu varētu par to teikt? Ir tas, ka tie ir ļoti daudz aspekti. Abi aktieri filmās spēlēja ļoti, ļoti smagas lomas. Ja. Jurijam Djakonovam kino pieredzē ir tas, ka viņš vienmēr ir bijis, kā mēs esam redzējuši gan seriālos, gan tā, viņš ir bijis bieži vien ar tādu, humoristisku, vieglu piesitienu, tāds jautrais cilvēks. Bet ir tas, ka es domāju, ka šeit, kā viņš arī piemin tur, man liekas, bija tas, ka viņam 3 dienas bija tāda sajūta. Jā. Viņš pats gandrīz jūta, ka viņš izvaroja šo meiteni, plus vēl to filmēja. Bet, ja tu esi profesionāļu aktieris, vai tad nav jābūt tā, ka tu esi pieredzis pie tā, ka, ja pat ir filmētas tādas ainas, tev taču ir jāsaprot, ka viņas tiek filmētas. Bet viss šie te rakstītais vārds ir skan tik asi kā nāzis. Tas ir kā grāmatajā, kur ir uzrakstīti vārdi. Ja, ja kāds ir redzējis šo te podcastu, ja, un Jurija Djakonova sarunu biedru un runāšanas stilu, ja, kā šī te saruna vispār notiek, ja, un kā tiek šis te apspriests, es paskatījos to podcastu vienu daļu, un man liekas, ka tur ir, viņa vairāk smējās par to, apsmēja visu šo tēmu. Man ļoti līdz galam es nesapratu, kā cilvēks, kurš veidoja to podcastu, izmanto vārdus, tur beiba pienāk un kaut kas tam līdzīgs. Man liekas, tas ir ļoti dīvaini runāt par to, ka tu esi traumēts, bet tajā pašā laikā tu joko par to, ka beiba jānovelk maiciņa. Vismaz man likās, tas ir dīvaini diezgan. Es nenosodu un es nevaru atbildēt par Juriju Djakonovu attieksmi, bet ir tas, ka viena lieta ir tā, ka es domāju, ka varētu būt tas, ka varbūt tikai ar laiku Jurijs Djakonovs patiesībā apdomāja savu attēloto lomu, jo loma bija ļoti sarežģīta. Un mums pēc tam arī bija individuāls sarunas ar Juriju par viņa tēlu. Ir tas, ka Jurija Djakonova tēls nav viennozīmīgs. Ja? Un filmā viņš ir ļoti, ļoti svarīgs, jo viņš ir cilvēks,
viņa tēls Maks ir cilvēks, kuram Anna mēģina uzticēties. Jā. Un viņa piedzīvo ļoti smagu vilšanos. Jā. Un šīs te lomas sarežģītība aktierim it īpaši šīs te podkāsta sarunas, tās varētu būt iekšējā refleksija par tēlu, ja? Kā aktieris šo tēlu izjūt. Bet es varu, kas, protams, nevienam nekad nav, ne Reiteres kundzei nav interesējusi vizuālie epizodes, pierādījumi, dubļu parādīšana, kad mums bija saruna par šo te tēmu šokējoši. Šis raksts nav šokējis ne jau mani, ja? Nu, tā kā vienīgo. Mums bija saruna ar filmas montāžistiem, mums bija saruna ar operatoru, bet mums ir sarunā bija tas, ka montāžiste, redzot tīpaši šīs te tīro melno materiālu, šīs te epizodes, kā šī epizode tiek sagatavota, kā notiek mēģinājums, kā horeogrāfe parāda, kādas kustības tiek izdarītas, kā viss tiek... Es tevi pārtraukšu, uzreiz tad nākošu jautājumu uzdošu. Ko tu vari teikt par intīmo ainu filmēšanu? Vai aktieri zināja, kad tiks filmēts šīs ainas, vai aktieriem bija iespēja sagatavoties, jo rakstā ir tāds narratīvs, ka it kā aktieri uzzināja par šo pēdējā momentā, un viņam pat nebija laika sagatavoties. Vai tā tiešām ir bijis? Tie ir pilnīgākie meli, jo ir tas, ka vēlreiz atgriežoties pie šīs te tēmas, ar ko Reiteres kundze pamāca kino industriju, un es piekrītu, kino industrija mainās, jā, ir tas, kad Reitere pamāca par ļoti svarīgo pozīciju kā intīmais koordinators. Bet mēs 2020. gadā bijām tik progresīvi, ka mums šo te vēl neeksistējošo lomu jau aizpildīja horeogrāfe Anete Tambaka. Reiteres kundze, ja kas ir runājusi arī ar grima mākslinieci, ja? Par to, kā Jurijs Djakonovs pat piemin savā intervijā, kad es teiktu, nu, varbūt šīs te intervijas formāta vieglajā formā, kas ir, nu, ir šī te, kā jūs minējāt, nu, tā kā bišķi tāda smieklīga, ja? Viņš tāpat piemin to, kad viņam grims sēdz viņa dzimuma orgāns, ja? Grims sēdz Eniese Leckai visas, lai nebūtu atsaka nekāda dzimuma orgāna. Mēģinājumi tiek veidoti. Ja aktieris iet cauri šīm te fāzēm, ja? Gan mēģinājumam, gan pēc tam grimēšanai jau sagatavošanai, tad ir tas, ka viņš tiek ļoti kārtīgi sagatavots. Un vēl šī te piebilde, ja Reiteres kundze, un vēl tika filmēts, varbūt Reiteres kundze filmas tā kā filmē, jā, jūs tā kā esat tā kā, varbūt ir operators filmām, jā. Un ir tas, kad, kā redzat, ir tas, kad filma ir, filma ir filmēta ļoti profesionāli, un montāža ir tik profesionāla, ka patiesībā kailums filmā nemaz nav tik daudz, ja? Jā, tā ir. Viss notiek uz aktieru tūplāniem un uz viņu emocijām. Jā. Un ir tas, ka, ja aktieris patiesībā tēlo ar sejas izteiksmi, un viņam pat nav šī te fiziskā aktivitāte tik daudz, ja, tad tas nozīmē to, ka šeit ir, kas man šķiet ir ļoti, ļoti sāpīgi,
caur šo te visu rakstu netiek patiesībā novērtēts un tiek apšaubīts aktieru talants. Jo ir tas, kad Jurijs Djakonovs patiesībā tiek visu laiku griezts pa apli šis te viena viņa podkāsta saruna, bet patiesībā jau nav gara un plaša saruna to, cik viņš ļoti, ļoti profesionāli un bija savā tēlā un bija savā smagajā lomājā. Un tieši tāpatās arī kā Enija Selecka, šādā veidā, es pat teiktu, tiek degradēts Enijas Seleckas kā jaunas aktrises, kuras ienākšana kino industrijā ir svaigs piedzīvojums, tiek degradēts viņas aktieru ieguldījums un pārvēršot to par to, ka viņai ir tikai izraisījušās dabisks, nepatīkams sajūts vai kā, bet nemaz neiedziļinoties to, ka filma sastāv no tik neskaitāmām epizodēm, kur Enijas Seleckas aktierspēle ir vienkārši ģeniāla. Fantastiski. Rakstā arī tiek minēts, ka filmēšanas laikā, ir tīpaši intīmo ainu filmēšana, tika iesaistīti cilvēki, kuriem tur vispār nav vajadzēja būt. Kādas tas bija par telpu, un vai tiešām uz laukuma atradās cilvēks, kuram tur nevajadzētu būt, jo rakstā tiek minēts, ka bija kaut kāds cilvēks, kurš ar viskiju glāzi sēdēja pie kameras. Kas tas ir? Kas tas ir pa cilvēku, vai kādas tās bija pa telpas, kāpēc? Bet tajā pašā laikā pirms tam ir minēts, ka tu mēģināji dzīt visus prom, bet pēc tam pēkšņi parādās cilvēks pie kameras ar viskiju glāzi. Kā tas vispār bija? Ir tas, ka Reiters kundze mēs par šo te konkrēto epizodi esam runājuši. Ja? Es viņai mēģināju izstāstīt ģeogrāfiju un kāda šī epizode tapa. Tātad, iedomājieties, studio tipa dzīvokli, kurā ir atpūtas zona savienot ar virtuvijā, un viss ir kā viena liela telpa. Tātad, Reiters kundzei es skaidroju, lai šo te telpu sadalītu, tika izmantots 2, 3 vai 4 metri augsts melns aizkars, kas ir vienīgā iespēja šo te telpu sadalīt un novietot ekrānu otrajā pusē. Kā arī Enijas Seleckas intervijas beigās tiek pieminēts tas, kad Ivars dzen visus prom, un tad Enija Selecka pēc būtības šo te viņa nepieredz. Viņa nezina, vai tas ir, vai ir sēdējis, vai kāds vai ir sēdējis, vai kas, bet ir tas, ka šeit var just Reiters kundzes ļoti vēlmi šo te baumu, par to, ka iespējams kāds kameras departamenta pārstāvis, kurš piemēram, pienes objektīvu maiņu operatoram, vai vēl kāds cilvēks, kurš ir no filmēšanas grupas, šeit pārvietojās. Bet tur gāja runa par to, ka pie kameras ar to viskiju glāzi sēdēja cilvēks, kuram pieder tā lokācija. Viskiju glāzes uzbūrums, tas ir tiešām literārs darbs, jā. Tas jau tiešām, varbūt lai vēl vairāk būtu misoģenija, tā kā noskaņa, varbūt, ka varēja vēl, kad cigārs ir rokās, jā. Varbūt, kad, jo viskija glāze, es nezinu, es tiešām nevaru pārbaudīt, vai ledus bija, glāzē, tā kā, varbūt, ka mēs varētu arī vēl to pameklēt,
Varam tad parunāt par nākošo tēmatu, ļoti svarīgi. Es zinu, ka jums ar Eniju bija konflikts. Ko tu vari par to pastāstīt, dēļ kā bija tas konflikts un ko tu mēģināji darīt, lai atrisinātu šo problēmu? Konflikts arī, kā saka, tas nāk no Jurija Djakono minētās intervijas par minētās sarunas, tā nav intervija, ja? Minētajā sarunā par to, ka mūsu attiecību dinamika bija dažāda, bet tur tika pieminēts, ka tā ir gan ne labi, ne slikti. Un tieši šādas arī attiecības mums bija cauri filmai, jo ir tas, kad Enija Salecka ir neprofesionāla aktrise, kur piedzīvo pirmo reizi šādu te ļoti smagu lomu, kur bieži vien bija tas, kad mums bija ļoti, ļoti ilgi jārunā, jādiskutē, ko sauc par dialogu, kas dialogs veidojās arī konflikta situācijas, kur es piedāvāju vienu šādu risinājumu, un Enija Salecka, piemēram, saka, ka šāds risinājumu es nevēlos, es vēlos savādāku risinājumu. Un ir tas, ka šāda te saruna arī veido attiecīgās epizodes. Tas ir tā, kā Enija Salecka savā intervijā, ko mēs nevaram zināt un nevaram dzirdēt, piemin par to, ka viņa nevēlējās skūpstīties ar vīriešu kārtas pārstāvjiem. Pēc scenārija un pēc, teiksim, stāsta realitātes, tādas skūpstīšanās droši vien būtu nepieciešams. Jo viņai bija epizode ar mūziķi Aimīnu Lāvijā, kas attēloja viņas vienas epizodes, vienas filmas posmu boyfriendu, tad ir tas, ka droši vien kā viņi skūpstītos, jo pēc tam scenārijā un arī epizodē ir tāds teikums, kur Elmārs, viņas draugs, saka, es redzēju, kā jūs skūpstaties, jā, nu. Nu, tad mums šeit vajadzēja šajā epizodē, piemēram, iziet uz to, ka, ja Enija Salecka saka, ka skūpstīties viņa nevēlas, tad mēs imitējam apskaušanos un attiecīgos filmēšanas leņķus, jā, kur Enijai Saleckai nav jāsaskarās ar lūpām. Jā, bet tā tad sanāk, jums bija scenārijs, tev, režisoram, tirānam, bija savā galvā priekšstats, kā tu to redzi, bet tā vai tā, neskatoties uz to, ka tu redzēji savā galvā, kā tas izskatīsies, tu atkal gāji pretī tam cilvēkam un teici, nu, ja tu negribi, nu, izdomāsim kaut kādu citu variantu. Jā, es gāju. Tas atkal man liekas ļoti dīvaini, kāpēc tad visur tiek pieminēts, ka tu esi stumjis, neesi nākošam pretī, bet no tevis es dzirdu pavisam kaut kādu citu stāstu, kur tur mēnešu reizes eju pretī, negribu skūpstīties, eju pretī, ļoti dīvains tirāns tad tu sanāc. Nu, viena lieta, ko mēs runājām, un tādēļ ar Reiteres kundzi, un tur es esmu šokēts par viņas nesapratni, mēs ļoti daudz runājām par autorkino, un par autorkino 2025. gadā. Un mēs runājām par to, kad arī es saskatu autorkino problemātiku. Ja? Autorkino problemātika, ja mēs skatāmies kino vēsturē, tad tas ir tas, kad režisors tirāns. Režisors raksta scenāriju, režisors režisē, un vēl franču kino variantos dažreiz spēlē, jā, tā kā, jā. Vēl ir kino ir bijuši tādi ekscesi, kur režisors vēl piedalās intīmajās ainās, jā, tā kā, nu tad
es visu laiku, un to vienā vietā tur ir tā kā pieminēts, kad režisors ir apgalvojis, ka viņš ir kā mentors. Jā. Nu, tad tas gan ir iemaldījies interesanti, jo tāpēc, ka mēs ļoti gari runājām par autoru kino problemātiku, ja? Un es arī teicu, ka es pildīju šo te mentora lomu, kas arī interesanti parādās Enijas Seleckas intervijas beigās, kad viņa nevarēja saprast dažbrīd, kurš tad ir galvenais. Nu, tad šeit arī ir tas punkts, kad ja jau es būtu tik ļoti galvenais un tik liels tirāns, tad tas būtu ļoti skaidri saprotams pat Enijai Seleckai uzreiz. Jā. Jo es varu izstāstīt laukumu hierarhijā. Tā kā, ja? Ir tas, kad es, režisors, sekoju līdz stāstam, scenārijam un tam, lai pēc iespējas tuvāk tas atbilstu, lai mēs izpildam vistuvāk stāstu uzdevums. Ja? Nākamais ir tas, kad man ir laukuma otrais režisors, ja? Kurš pēc rakstā par to vispār netiek minēts? Tas netiek minēts vispār, jā, bet ir tas, ka visiem ļoti skaisti būs uzskatāmi redzami titri, jā, kad filmas titri slīd, tad tur ir redzams visas pozīcijas, jā, kas ir iesaistītie. Tātad ir tas, ka ir tikai viens režisors uz laukumu, tātad, jā. Tikai viens režisors, nav ne režisora asistenti, ne izpildu producenti, nekas vispār neeksistē, ir tikai viens režisors tirāns. Nu, tad es varētu pateikt to, ka tas ir skaidrs, ka ar šo te filmu es patiesībā savā ziņā šīs te filmas viens no revolucionārajiem punktiem, kas filmā tika lausta šī te tieši autora ietekme un autorības spēks. Pie tā es kā režisors, es tiešām atkāpos ar savu ego un visa filma ir vairāk vērojums, jo kā es šobrīd 40-gadīgs vīrietis, kā es varu, ja es esmu tirāns, kā es varu izstāstīt stāstu tik ļoti reflektējošu, kā Igaunijā viena piecēlās kājās, un viņa teica, man ir sajūta, ka šo te filmu ir taisījusi 20-gadīga meitene. Ja? Un tad viņa uzzina to, ka režisors vīrietis, tad viņai tāds, ok, nu, ir tas, ka šī te, es teiktu, ka Reiteres kundze ļoti dzīvo attiecīgā perioda paradigmā, ja, un attiecīgā perioda problemātikā, ja, kas pilnīgi skaidrs, saprotams, jau 2020. Gadā man bija, kā režisors, diktators, tā vienkārši industrijā vairs nav eksistējoša lieta, jā, nu tā kā. Nē, nu varbūt kaut kur tas ir, bet mēs... Bet, nu, rietumu civilizācijā tas ir bišķi jau atkāpies. Jā, bet rakstā ir tāda, viss tas narratīvs, viņš iet tā, it kā, kad principā jebkāda filma veidošana veidojās tikai ar to stingru hierarhiju, jo ļoti bieži rakstā tiek minēta stingra hierarhija. Un man liekas, ka pat Latvijā jau tā situācija ir mazliet mainījusies. Jā, varbūt mēs nevaram runāt, ka Eiropai varbūt tas vairāk attīstās, jā, un tomēr tie režisori vairs nav tādi kā, nu, teiksim, nezinu, Stanlijs Kubriks, jā, vai ne, mēs tagad vairs to nepieļaujam, bet tas raksts ir veidots tā, it kā tas cilvēks, kurš izveidoja šo rakstu, it kā viņam bija pilnīgi
visās filmās iesaistīta, ka viņa redzēja visus tos filmēšanas procesus un ka viņa ir 100% pierādījumi, ka visur ir tā stingra hierarhija. Jo man liekas, ka tas taču, tas nav objektīvi viens un otrs, tas pat nav fakts. Es teiktu, ka šeit ir daudz, runājot par sazvērstības sajūtu, šeit ir daudz precīzāk ir tas, kad Reiteres kundze patiesībā spoguļojās šajā te rakstā un spoguļojās ar to, ka Latvijā ļoti ilgi, daudziem gadiem, un ir tas, ka vispār filmas ir tapušas tieši caur šo te diktatorisko režisoru prizmu, un ir tas, ka ka Reitere kundze tiešām manas intervijas laikā nespēja sadzirdēt un nespēja saskatīt šīs te paradigmas laušanu tieši Annā Lolijā. Tev nebija tādas sajūtas, ka runājot ar viņu, it kā viņa dzīvo savā kaut kādā burbulī, eho kamerā, kaut kā tā, ka jūs vispār, kad tu saki vienu, viņa saka pavisam kaut ko otru, ka jums vispār it kā nebija pavisam savstarpējas sarunas, jo viņa tevi sanāk, ka nedzirdēja. Nu, ir tas, ka pirmkārt, ja jūs esat tā kā pamanījuši, tad viena lieta, kad cilvēku sarunas vispār Zoom formātā, jā, tā kā ir ļoti interesants formāts. Jā, jo viņas ļoti atšķirās no tā, ja mēs runātu reālajā dzīvē. Protams, jo tad es varu runāt, es varu redzēt, kā tu skaties, kā tu kusties, vai tu par kaut ko domā, vai tu melo, bet caur Zoomu to diezgan grūti visu piefiksēt un analizēt. Tas jau, galīgi... Tā ir pilnīga atdalīšanās, un ir tīpaši, kur vēl runājot par tehnisko savienojumu, vai to, ka, nezinu, mana kamera un man apgaismojums mājās nav lielisks, jā, un ir tas, ka vispār šīs te Zoom formāts nejūtot cilvēka klātbūtni, tas liecina par, tas liecina par pilnīgu distancētību, un ir tīpaši, ja cilvēkam jau ir galvā konkrēta paradigma par to, kā darbojās Latvijas kino. Un šeit es to varu, man liekas, ļoti precīzi šeit parādās šī te, mēs jau varam runāt par globalizāciju un tā, bet šeit parādās šī te ļoti skaidrā lieta, atrautība no realitātes, tā kā pēc būtības atrautība. Ja tu 9 gadus, var teikt, vairs neesi vispār saistīts ne ar šo te vietu, ne ar šo te realitāti, tad... Tu pat nezini, kā sabiedrība uzvedās. Jā, un ir tas, kad dzīvo, teiksim, no tā, kā lasot rakstus vai, piemēram, skatoties citas filmas, jā, ko latviešu režisori izlaiž, jā, vai režisors, jā, no tā, teiksim, saprast, kāds ir katra, kopējais, kāds ir tas kods, jā, kādā dzīvojā, vai arī, piemēram, domāt, ka viss ir vienādi, jā, pilnīgi identiski cilvēki, vai arī likt, teiksim, to, ka tev jau ir savs viedoklis un klišeja par konkrētu cilvēku, šī te klišeja un forma, protams, ļoti ietekmē. Tā ir tā lieta, kad man ir ļoti, ļoti žēl, bet ir tas, kad Reiteres kundze nedzirdēja, nevēlējās dzirdēt, un ir tas, kad vēlējās laikam tikai to, ko viņa pati vēlās, vai arī... Viņa jau bija savā galvā kaut kāda ideja, un it kā viņa atrada kaut kādus momentus, kurus var pievilkt klāt, lai uzrakstītu to stāstu. Nē, ir tas, ka viena lieta ir tā, ka filma tapa ļoti smagos apstākļos, un filma ir par...
Filma ir par 20-gadnieku dzīvi. Nu, tas ir tā kā, šeit ir tā kā, es domāju, ka te ir daudzos līmeņos tā kā tā lieta, ko vienkārši mēs varētu saukt par paudžu konfliktu. Vēl ir tas, ka caur šo te rakstu šeit ir mēģinājums pamācīt, kā uzvesties pilnīgi jaunai kino industrijas paaudzei, kura nāk iekšā ar jaunu skatījumu, ja? Un šeit ir tā vēlme, tā kā var teikt, jūtot, ka vecās paradigmas iet prom, ja? Mēģināt vēl, kā saka, varbūt manā gadījumā varbūt sodīt ar to, kad es esmu devis iespēju runāt jaunām balsīm. Kaut kādā veidā es teiktu, ka tā ir vēlme patiesībā nosodīt veselu jauno kino darbinieku paudzi un pateikt, ka apmēram jūs rīkojāties nepareizi, es jums iemācīšu, kā būs pareizi rīkoties, un es jūs pamācīšu, jo jūs visi esat patiesībā vienkārši idioti, ja? Jūs esat idioti, ja? Tas skanētu, tad viņa aizņem to varas pozīciju. Tie nav mani vārdi, jā, bet izdariet patiesībā secinājumus paši. Jā, jo mēs arī pievienosim linku uz to oriģinālo to rakstu, lai katrs var izlasīt to. Man ir, laikam tas būs pēdējais jautājums, jo man pašai ļoti interesanti uzzināt atbildi. Kā tu izskaidrotu aktrises Enijas pieredzi, īpaši viņas apgalvojumu, ka viņa nezināja par intīmo ainu filmēšanas līdz pēdējiem brīdī? Citāts. Es to uzzināju tieši pirms ainas filmēšanas. Varbūt tas notika tāpēc, ka viņa zināja. Es šādās ainās negribu filmēties, tāpēc novilka līdz pēdējiem brīdī, kad man to pateikt. Tā es tiku nostādīta bezizies situācija, jo visas filmēšanas grupa taču stāv un gaida. Ko tu vari par šo teikt? Vai tiešām jums bija kaut kāds, nezinu, WhatsApp, Telegram chats, kur jūs sarakstījāties un tādi, mums, karoči, vajag nokavēt to visu, lai piespiestu viņu filmēties? Tie ir viņas vārdi. Nu, tad īsti sakot, tā ir vienkārši, es nezinu, to var uzskatīt par vienkārši sajūtu, to var uzskatīt par laiku, kas pagājis, un tur arī tā kā, mēs neredzam to intonāciju, mēs neredzam to formu, kā tas tiek teikts, un tas ir, tā kā tas, kad būtu reāli stāvējusi visa grupa, jā, un gaidījusi, jā. Un ir tas, kad scenārijā šeit ir tā kā redzams, kad ir epizode, jā, ar Maksa dzīvoklis nakts, jā. Visa epizode ir skaidra redzama, jā, un izlasama. Vai visiem tiem aktieriem, profesionāļiem, vai viņiem bija piekļuva pie tā scenārija, vai viņi varēja paskatīties to jebkurā momentā, ja viņš tiešām bija dots daļēji? Nē, ir tas, kad scenārija lasījumi jau notiek tad, kad notiek atlasīti aktieri, jā, un ir tas, ka pa lielam jau, piemēram, nezinu, mātes lomas tēlotājam, viņam nav jāzina pilnīgi viss scenārijs. Tā ir normāla prakse. Tā kā viņš lasa šo te daļu, ja? Viņš lasa to. Ir tas, kad Enīsa Lēts, ka tādēļ, ka viņa piedalās aktieru atlasē, viņa zina scenāriju pilnīgi un visaptvaroši, jo viņai ir satikšanās ar tieši tāpatās kā man, ar pilnīgi visiem filmas varoņiem. Bet ir tas, kad
filmas varoņi, viņiem nav nekāda praksa, nekad obligāti tas, ka viņiem ir pilnīgi viss scenārijs, viņiem ir jāzina, jo tāpēc, kad tā ir patiesībā tehnikas veids, kad aktierim, kurš spēlē attiecīgi epizodisku lomu, viņam nav jāzina, kā stāsts atrisināsies priekšu, jo tāpēc, ka dramaturģija dzīvo attiecīgajā epizodē, ja? Kur katra epizode, tāpatās kā kopējais stāsts, ir sākums, vidus, beigas, ja? Un katram varonim ir savs epizodes noslēguma galvenais uzdevums. Nu, to arī, es nezinu, mācas kinoskolā, ja? Nu, tā kā, varbūt nemācas, es nezinu, ja? Bet ir tas, kad man ir, braucot pa visiem pa ārzemēm, pa šiem te lekcijām, man ir stāstīts, kā darbojās, teiksim, epizodes, ja? Kuras ir iedots aktierim, ja? Un ir tas, ka, protams, kad tāpatās kā filmēšanas grupai katru attiecīgo dienu tiek izsniegts attiecīgās epizodes, kas ir tajā dienā jāuzfilmē. Un ir tas, ka katru dienu gan Enijai Saleckai, gan visiem pārējiem ir scenārijs. Bet pašā kodolā ir tas, ka situācija ir tāda, ka Enija Salecka ir filmas galvenais varonis, kurš ir 90% laika uz filmas ekrāna, gan fiziski atrodoties filmēšanas laukumā, gan digitāli vai atrodoties uz ekrāna. Stāsts ir Anna Enija ir spēlējusi Annas lomu, ja? Viņa ir galvenā zvaigzne, ja? Un ir tas, ka Enija Salecka, es teiktu, ka viena no tām lielākajām sāpēm un problēma ir tā, ka Enija Salecka ir nospēlējusi ļoti, ļoti smagu lomu. Tā ir viņas pirmā pieredze. Un ir tas līdzīgi, kā Jūrijam Djakonovam. 3 dienas es jutos smagi par savu lomu, jā. Labrīt, ja tu esi profesionāls aktieris, tad tu esi nospēlējis sev neierast smagu lomu. 3 dienas tu jūties par to slikti. Ok, tas ir tavs cilvēciskais, normālā, pilnīgi cilvēciskā reakcija. Enija Salecka ir nofilmējusies visā filmā, piedzīvojot epizodes, kur viņai jāimitē sava nāve, ja? Es pilnībā zinu un es varu empātiski iedomāties tieši tāpatās, kā man bija ļoti smagi filmēt šo te filmu, ja? Man emocionāli bija smagi strādāt pie šī projekta, bet ir tas, ka es varu apzināties to, ka cilvēkam ir jāapgramo šīs te sajūtas. Un ir tas, ka viena no baumu paša, viena no elementiem un reiteres aizdomām un nu jau apgalvojumiem un baumu turpinājumu ir tas, ka Enija Salecka nepiedalījās pirmizrādē un viņa nebrauc uz Tallinas festivālu, jo ir tas, kad Enija Salecka viņa, es nezinu, viņa apgramo savu šo te lomu un iziešana un aktiera process iziet no lomas ir smags, bet tas ir kino vēsturē, ir pieredzēti ļoti daudzas situācijas, kur cilvēkam ir jāapgramo sava loma. Un vēl ir tas, kad es Eniju Salecku pilnībā tā kā saprotu, ja es kā režisors piedzīvoju kancelāciju, es kā režisors, šajā sabiedrībā es piedzīvoju kancelāciju, ja? Tad Enija Salecka
atkailinoties gan emocionāli, gan fiziski filmā Latvijā, ja? Kādas viņai varētu būt iekšējās sajūtas un kādas domas pabeidzot filmēt, ja? Un gaidot šo te filmas iznākšanu uz ekrāna, un to, ka cilvēki to redz un nezināt, ko viņi domā par mani, kāda es esmu, ja? Kā tas ietekmēs man turpmāko dzīvi. Es pilnībā saprotu viņas situāciju, bet ir tas, ka dēļ šīs te situācijas, kad var redzēt, kad arī kad ļoti, ļoti profesionāliem aktieriem izrādās redz ir problēmas nospēlēt grūtu un negatīvu tēlu, ja? Un Enijai Seleckai ir jānospēlē šī tik smaga filma un atrodoties sabiedrībā tādā, kas es neteikšu pa visu sabiedrību, jo es teikšu pa to, ka, piemēram, filmas auditorija nav Reiteres kundze, ja? Filmas auditorija ir 20 gadnieki, ja? Kuri visu saprata ļoti skaidri filmā, viss viņiem bija saprotams, bet ir tas, ka, ja mums fonā atrodās Reiteres kundzes, ja, mums fonā atrodās visi tie cilvēki, kas uzskata, kad vardarbība neeksistē, pašnāvība ir kas tur, jā, vienkārši izvēle, kā sievietes, kas, nezinu, maina partnerus, ir kas viņas ir, jā, tā kā... Jā, malkas, protams. Jā, un ir tas, ka, ja šādi cilvēki mums eksistē visapkārt, jā, es taču to pats, tā kā piedzīvoju, ne jau man, kāds arī acīs un tā, jā, kamēr, kad kāpēc tev filmēt tādu filmu, kas tev ir, tu porno filmē, jā, pupu filmu, jā, tā kā, es šī tik brutāls teksts es esmu dzirdējis tā kā no cilvēkiem. Un tad ir tas, kad, tad par ko mēs vispār varam, tā kā, par ko mēs varam runāt, jā, Kāda tev būtu gala tie secinājumi? Vai tu saproti, ka tu pieļāvi kaut kādas kļūdas un tomēr turpmāk tu mēģināsi izvairīties no tām kļūdām, jeb tomēr tu uzskati, kad visi šī situācija, gan ar to rakstu, ko mēs saucam it kā par pētījumu, vai tur ir vairākas problēmas, nevis tev vajag kaut ko mainīt? Cilvēks evolucionē, un ir tas, ka 2020. gadā un 2021. gadā, kad mēs veicām filmēšanu, ir tas, ka mēs centāmies pēc iespējas labākā kvalitātē to visu izdarīt. Ja kas ir tas, kad neviens jau pat nepiemin tādu lietu, ja? Kad es biju iesniedzis arī otru filmu, ja? Lielā Kristapa konkursā, ja? Kas saucās Mākslinieks, ja? The Artist, ja? Par Artūru Bērziņu. Ja? Un ir tas, kad filma ir dokumentāla ar to pašu manu izslavēto, kā saka Reiteres, izslavēto realitātes inscenējumu. Jā, tā kā, jā. Un tad ir tas, kad šo te filmu es speciāli uzņēmu to, lai varētu redzēt, kāds ir filmēšanas process, un kāds vienlaicīgi notiek, kad notiek filmēšanas process, un kāds vienlaicīgi notiek inscenējums. Šī te lēkāšana starp aizkadru, ja, un starp kadru. Ja. Un ir tas, kad šo te filmu, gan jau, ka Kristapa komisija ir noskatījusies, ja, bet tā vispār netiek pieminēta, nu, tā kā esot, jā, nu tā kā. Un atkal ir tas, kad, nu, tātad, jā, tātad tas atkal apliecina to, kad
ja kas tas ir tā kā interesanti, kad ja jau tik ļoti Jurijs Djakonovs un Mārtiņš Jurēvits būtu un vēl pārējie komandas biedri, kas arī ir bijuši Anna Lol, ja viņi būtu bijuši tik šokēti par manu diktatorisko un emociju nelasošo dabu, tad viņi nebūtu piedalījušies šajā te filmā. Nākošajā filmā, jā. Nākošajā projektā. Un vēl projektā, kas stāv montāžā par Latvijā vispār nepieskarto tēmu par transcilvēkiem, kur dokumentālo filmu, kur arī ir, mēs esam strādājuši līdzīgā komandā, kur pārklājās Annas Lol komanda. Ir tas, kad... tas arī vispār netiek minēts rakstā, nekādīgi. Nē, tas netiek minēts, un tā ir apzināts veids, kā veidot šo te mītu par tirānu. Ja? Nu, šis jau ir tā kā... tas ir skaidri parāda, ka tas ir ļoti konkrēts skatījums, ļoti konkrēts ciets skatījums par to, ka ir jāsoda šie te nekaunīgie jaunie kino industrijas pārstāvji, kuri mēģina taisīt filmas savādāk, kuri mēģina ieklausīties aizliegtās, nedzirdētās balsīs. Tabū tēmas pacelt. Vienkārši mums tas nav vajadzīgs, jo mums taču ir, kā saka, viss labi un saulaini, izsakot. Viss labi un saulaini, un mums visi lieliski, un mums cilvēki necieš, un mums cilvēki nedara pašnāvības. Alkohola problēma nav problēma. Tā vispār nav, Es domāju, mēs šodien... Neviens nedzer, Jā, visi dzīvo skaidru dzīvi. Es domāju, mēs šodien izrunājam ļoti daudz, kas netika minēts rakstā. Mums ir scenārijs, vai tu būtu gatavs, teiksim, tālākās mūsu rīcības, kādas varētu būt, vai tu gatavs parādīt publiski to scenāriju? Jā, un es esmu ja kādam ir kaut kādi jautājumi, ja mēs vienkārši varam nobildēt, taisīt, noskanēt un parādīt sabiedrībai, kas tur bija rakstīts, lai neklīst vairs tās baumas par to, ka bija izdomātas scēnas un blā, blā, blā. Jā, un šeit ir arī ekskluzīvā Anna Lol filmas dienas grāmata, kurā ir Enijas Saleckas zīmējumi un laukuma zīmējumi, un ir arī ieskanēti attēli no Martas Sofijas Trences oriģinālās dienas grāmatas. Tad šis te, man liekas, ļoti labi raksturo, kāda ir bijusi Anna patiesībā. Tas ir oriģināls. Šeit jūs uz šo te darbu varat pastīties, kāds bija emocionālais iekšējais stāvoklis tad, kad ir tapuši dienas grāmatas, Tā kā, ja kas mums ir materiāli, mēs to esam gatavi izlaist un parādīt, ja vēl cilvēkiem joprojām būs jau kaut kādi jautājumi. Paldies tev par atklātību, paldies tev par interviju. Es ceru, ka daudziem cilvēkiem būs vairāk saprotams, kas reāli notiek. Un katrs cilvēks, tagad pēc šīs intervijas, viņš var pats izlemt, kas ir taisnība, kas nav taisnība, kas bija pareizi, kas nebija pareizi, un vai tiešām Reiteras kundas raksts atbilst pētījumam, un vai vispār viņš atbilst realitātei. Tā kā katrs var to apsvert un izdomāt un izveidot savu viedokli. Un pēdējais, ko es gribu lūgt caur kameru, ir tas, ka es gribu lūgt, lai cilvēki, kuri ielika milzīgo ģeniālo darbu šajā filmā, un ir tīpaši Enija Salecka, lai tu beidzot saproti to, ka tu esi ģeniāla aktrise, un kad tas, ko tu esi izdarījusi, tev ir jāsaņem slava par to, un tev nav par neko jākaunās,
tev nav par neko jākaunās, jo tāpēc, kad kaunēties vajag tiem, kas nosoda, ja? Vajag kaunēties tiem, kuri negrib runāt, ja? Vajag lepoties ar to, kad ir cilvēki, kuri bija spējīgi gan runāt par šīm te smagajām tēmām, gan arī parādīties ekrānā un tikt pāri savai komforta zonai, jo Anna Lol nav komforta filma. Anna Lol ir kliedziens un spogulis, ja? Dzīva elle. Jā, tātad paldies tev par interviju, un tātad paldies, ka noskatījāties. Tiksimies vēlāk.